Literatūra ir pilnīgi cita pasaule, paralēlā pasaule, bet tajā pasaulē ir vērts padzīvot un uzņemt tur pieredzi. Literatūra ir visgrūtākā māksla. Es nedomāju no radīšanas viedokļa. Tādā ziņā, ka literatūras baudīšana no cilvēka prasa vislielāko piepūli manā skatījumā. Taču tur ir arī savs labums, kas nav varbūt citās mākslās. Lasot grāmatu, tu esi spiests iztēloties. Tu redzi dzīvu bildi savā galvā, un tas ir ļoti svarīgi, jo tas ir arī treniņš tavam intelektam. Tu kļūsti tā kā atapīgāks arī. Tad tu vari salīdzināt literāro pasauli ar reālo pasauli, un tur noteikti tu atradīsi dažādas pretrunas. Un tad tu vari uzdot jautājumus, un kāpēc ir tādas pretrunas, un tikt pie atbildēm. Un tas ir tāds tavs attīstības process kopā ar grāmatu.